Well, good morning, everybody. Labrīt, labrīt, apvisapkārt. Man teica, ka Latvijā daudz līstot, bet es ierados un lietus nav nemaz, kolosāls laiks un tad es pat, man liekas, ka arī konference ir tikpat jauka kā pagājušā gadā. Es patiešām vēlos teikt paldies patentu birojam par šādu interesantu konferenci un liels paldies, ka uzaicinājāt arī mani šeit šodien piedalīties. Tas, ko es šodien, tātad man runa ir aptuveni 40 minūtes gara un esmu apkopojis dažādus jautājumus par parobežu kriminālo atbildību un par dažādiem tā aspektiem. Tad vēlos varunāt par teritorialitāti, tas ir ļoti svarīgs koncepts un tā mēs zinām ietekmi uz jurisdikciju, protams, tad arī vēlos arī runāt par Eiropas Savienības tiesas lēmumiem par pierādījumu, pienākumu pierādīt. Un tad arī par domēnu apturēšanu un vēlos arī pastāstīt par WIPO databāzi, par brīvprātīgiem pasākumiem un kā mēs to varam izmantot. Tātad vispirms es pastāstīšu par to, kā un kāpēc mums vispār ir jāuztraucas kriminālā jomā par starptautiskiem aspektiem, par intelektuālo īpašumu tiesībām. Pirms pāris gadiem bija tīmekļa vieta Kikas Torrent. Tā bija vispopulārākā pirāta vietne, kurā izmantoja tādu tehnoloģiju Torrent. Jā, tas ir veids, kā efektīvi apmainīties ar lieliem datu failiem. Tātad tika izmantoti pirātisku failu apmaiņai. Šī torrentas vietne, par to dažos vārdos var jums pastāstīt, tad jums nav jāzina tehniskie sīkumi, bet tas izskatās kā saites. Tad šeit var identificēt pirātiskos failus un tad tiem var mainīties. Saites tika izveidot 2008. Gadā, ko izdarīja Ukrainas pilsonis, viņš izveidoja to uzņēmumu Ukrainā, Kreptonīt, un pēc tad tas veiksmīgi attīstījās un tika secināts, ka tas ir nopietnas krimināls uzņēmums, viņi sāka to vajāt, un šis īpašnieks pārvietoja savu saiti uz citiem domēnu nosaukumiem citās valstīs, un šeit ir tikai daļais saraksts no tām vietām, kur šīs te vietne uz brīdi atradās. Tad Filipīnā, Tongā, Trinidadā, Tobagā, Somālijā, Menas salā un arī Kostarikā tātad ātri un mainīja atrašanās vietu. Un, protams, domēna vārds tiek reģistrēts, bet tas ir tikai viens aspekts, tas ir geogrāfiskais piesaistas veids. Bet cilvēki, kas slēpjas aiz šīs vietnes, varbūt atrasties dažādās valstīs. Un kas ir vēl vairāk infrastruktūras, serverī, programmas, kas ļauj šai vietnei darboties, tās var būt vēl citās valstīs. Un šī gadījumā infrastruktūra aprīkojums atradās ASV un Kanādā. Un tātad nevienā no šīm te valstīm. Tātad, un .com tātad ir tikai vienīgais Kanādas domēns. Nauda plūda uz kontiem Igaunijā un Latvijā. Tad Latvija arī ir piedalījusies šajā stāstā. Tātad šo vietnes sāka bloķēt, ieskaitot Lielbritānijā dažādos veidos, tad uz dažādos veidos, bet 2016. Gadā Amerikas iestādes centās apturēt šo te domēnu un apturēt visu darbību, jo tikai sāk tad sākts process pret kriminālu autortiesību pārkāpumu un vēl citiem aspektiem. Un tātad šeit
geogrāfiskais izplatījums šeit tīklam bija vienkārši neaptverams, lai gan cilvēks joprojām sēdēja Ukrainā. Tad, bet viņš kļūdījās dodoties atvaļinājumā, un viņš gribēja mainīt lidmašīnas Polijā, un viņu arestēja, un ieslodzīja 2017. gada maijā. Un ASV pieprasīja viņa izdošanu, lai varētu tiesāt ASV. Tātad, jūs redzat, šeit šis viena vietne iesaistīja tik daudzas dažādas valstis, un tas ir cilvēkam nebūs uz vietas, tur nav jāatrodās, lai varētu darboties. Tātad, un, protams, ir starptautiskais ietvars, lielākie nolīgumi, kuri saskaņā ar kuriem autortiesības tiek aizsargātas. Un tad šeit mēs redzam uzskaitījumu šiem pamata principiem, kuri tiek aizskārti šādā te gadījumā, ja ir pirātiska vietne. Tad Parīzes konvencija, kas aizstāv industriālās īpašuma tiesības, Bernas konvencija, un protams, vienmēr jāatcerās, ka mēs vienmēr izturamies pret citu valstu iestādēm, tāpat kā pret savu valstu birojiem, un arī citi, protams, pārsvarā visu valstu iestādes ir arī Bernas konvencijas dalība valsts un dalībnieces. Un tātad saistībā ar krimināliem nodarījumiem, tad vienīgais, kas norāda kriminālu, ir vienošanās ar tirdzniecību saistītām. Tad šī vienošanās, TRIPS agreement, jeb TRIPS vienošanās nosaka, ka līguma slēdzēja puses sniedz, ka nodrošina kriminālu procesu un sodus tiem, kas ir pārkāpuši autortiesību tiesības un nodarbojas ar pirātisku materiālu izplatīšanu komerciālā veidā. Un tad šis ir šis līguma 61. pants. Un, protams, arī tik leitā, vēlāk es jums to pastāstīšu, tad, ka ir dažādi pasākumi, kā var tas paredz šo te pārkāpjošo preču aizturēšanu, iznīcināšanu un tad visi pārkāpuma gadījumā. Tad tas ir starptautiskie pienākumi, kas ir jāveic. Latvijā jums ir krimināla likums, jums ir pavisam vienkārši un skaidri noteikts. No vienas puses tas ir pārkāpums, autortiesību vai blakustiesību pārkāpums, un, protams, arī cik tas ir, cik lielā mērā tas ir nelikmīgi izmantots jebkādas tiesības citam piedot. Tā tieši tas pats ir ar preču zīmēm. Tad ir preču zīme pārkāpums, citas atšķirības zīmes to pārkāpums, tad vai tas ir, cik lielā mērā tas ir bijis komerciāli izmantots. Un, protams, mēs nevaram izvairīties no tā, kad ir, vai ir šis civil pārkāpums, jo un tas ir diezgan sarežģīti, bet mēs redzam, ka lai gan mums ir nacionālie nolīgumi un līgumi, un tas ir pamata akmens starptautiskai intelektuāli īpašuma aizsardzībai, jebkurā gadījumā ir jāņem vērā teritoriālais aspekts, tātad tas ir vai teritoriāli vai no nacionālā līmenī, vai Eiropas Savienības līmenī, vai reģionālā līmenī, ja tas ir reģions. Un vienmēr ir kādas robežas, kas ietver katru preču zīmi vai arī intelektuālo īpašumu tiesības. Un tad šeit ir ļoti interesanti, šeit ir par, piemēram, Bītla filmu Dzeltenā zemūdene, šī 1968. gadā tika sagatavot ir subafilms radīja Dzelteno zemūdeni. 67. gadā tika izsniegta licence izplatīt šo filmu kinoteatros un televīzijā. Tad tas notika, un jā, tad pēc daudziem gadiem sākās pilnīgi jauns biznesa
Un tiesības, kas tika piešķirtas United Artists, tad tagad bija pārgājušas Defendant, kas ir viņu juridiskais sekotājs īpašumā, un viņi sāka slēgt izplatīšanas līgums ar cilvēkiem arī Krievijā par videokasešu izplatīšanu. Un Subafilme iesūdzēja viņus tiesā, sakot, ka viņi nepiešķīra pilnvaras uz autortiesībām to darīt, izplatīt videokasetēs. Ka tas varētu būt taisnība, bet licence. Un tad jūsu pozīcija bija attiecībā uz licencēšanu, tikai uz izplatīšanu kinoteatros un TV, bet ņemot to vērā, jūs cenšaties apturēt darbības, kas ir ārpus Eiropas Savienības, atvainojos ASV, bet jūsu tiesības ir Amerikas tiesības, un jums, tad jūs nevarat neko noteikt, tad mēs nepārkāpjam tiesības, kas ir piešķirtas mums ASV, bet ne Krievijā, tad Krievijā, tad šeit šis jautājums par teritorialitāti. Un ja mēs tad runājam par internetu, tad ļoti bieži mēs saskaramies ar jautājumiem tad par tiesībām, komunikācijas tiesībām sabiedrībai. Tātad šeit tad vai po autortiesību līgumā, ja tas ir noteikts, un arī direktīvā, 2001. Gada direktīvā par informācijas sabiedrību, tad par to, kā tas tiek kontrolēts. Un tātad šīs tiesības komunicēt sabiedrībai, tad ir tiesības darbus darīt zināmus sabiedrībai pa vadiem vai bezvadu sistēmās, tā, lai sabiedrībai būtu piekļuve šiem darbiem ar tādās vietās un laikā, kad viņi to izvēlas. Un līdz ar to tas nozīmē, ka tas var izmantot esošos tehnoloģiskās ierīces infrastruktūru, tad ir pieejami šie darbi raidīšanai, lai, piemēram, interneta izplatīšana, jo tika uztverts tā, ka ir iespējams parādīt dažādos veidos cilvēki, saņem šīs programmas, darbus internetā, un viņi tos, un viņi veic, tad tie ir pieejami, tad būtu pārkāpums, un tas būtu aizliedzams. Tad, ja kāds ievieto šādu darbu internetā, tad tas būtu pārkāpums, un ja var pierādīt, ka viņiem ir piekļuva, tad ir jautājums, vai tas ir pārkāpums pats no sevis. Protams, rādīšana un straumēšana, tas ir atkal cits jautājums. Bet jautājums rodas tajā mirklī, ja paskatās atpakaļ uz Volina gadījumu. Tad, ja es esmu tiesnesis Latvijā, un prokuratūra saka, ka šeit ir pārkāpums, ka tas ir pirātiska darbība. Tad man jautājums, kur šis nodarījums ir noticis? Jā, atbildētājs ir sēž man šeit priekšā, bet tā pašā laikā, kur ir šis pārkāpums? Jā, vai tas ir manā jurisdikcijā? Un tāpēc šis jautājums pirmo reizi tika skatīts, un tas gan ir par datu bāzēm, bet visi to ņem vērā arī tad, kad runā par autortiesībām, par futbolu, Datako un Sportradar. Tātad šeit tas attiecās uz darībām informācija, kas saistīta ar futbola spēlēm. Tātad šeit ir informācija, ir dati par to, kā spēles ir spēlētas, kurš guva vārtus, tad bija ļoti interesanta informācija, kura ir noderīga, ja slēdz darības par futbola spēles iznākumu. Vācijas uzņēmums kopēja šos datus un pārvāc no Vācijas un arī tos pieejams Lielbritānijā, un kur šeit bija klienti šiem te uzņēmumiem, darību uzņēmumiem. Un tad futbola.co iesūdzēja Sportradar un sacīja, jūs pārkāpjat mūsu tiesības Lielbritānijā. Un tagad ir svarīgi nošķirt divus jautājumus par to, vai
par to, kas ir pārkāpums un kur tas ir noticis. Un otrais – jurisdikcija, tiesas jurisdikcija. Tad ir divi dažādi jautājumi. Tad es nerunāju par šo otro. Tad šīs lietas, kas attiecās uz juridiskam, ir ļoti informatīvas un attiecās uz šo te autortiesību pārkāpumiem. Šī gadījumā Vācijas uzņēmums sacīja, tad mēs varbūt arī kaupaku nokopējām jūsu uzņēmumus, tad dati ir Vācijā un nekas nenotiek Lielbritānijā. Tad varbūt mēs pārkāpjam Vācijas autortiesības, bet jūs sakat, ka mēs esam pārkāpuši arī Lielbritānijas autortiesības, bet mums tur nav nekas darāms un mēs ar to neko nedarām. Un Eiropas Savienības tiesa teica, ja dati ir nosūtīti no vienas valsts uz otru valsti, tad šeit ir šī tie aktīvā komunikācija ar sabiedrību. Tad vismaz tajā valstī, uz kuru dati ir nosūtīti vai kuriem tā ir mērķēti. Tad šeit šī gadījumā tas attiecās uz Anglijas futbolu, tur bija Anglijas uzņēmumi, tad pieņēma derību iemaksas Angļu naudā, tad tas bija viņu mērķis šos datus padarīt pieejamus Lielbritānijā. Un tāpēc šeit bija šis pārkāpums, tad, bet jebkurā gadījumā tas notika Lielbritānijā. Tad šī gadījumā tas ļāva izskatīt šo te jautājumu. Un līdzīgi jautājumu mums var rasties, kad mēs domājam par to, vai ir noticis pārkāpums valstī, kas ir saistīta, bet kas fiziski, faktiski aktīvi neko nedarīja. Vakar jau tika pieminēta lieta par mēbelēm Dimension Direct Sales pret Knoll International. Šajā lietā, tajā laikā Itālijā, ļoti slaveni mēbeļu dizaini nebija aizsargāti ar autortiesībām. Tagad situācija varbūt ir mainījusies, bet tajā laikā jūs varējāt kopēt Itālijā slavenus mēbeļu dizainus. Un tas viss bija normāli. Savukārt Vācijā tas bija aizsargāts ar autortiesībām. Līdz ar to Dimension, kas atradās Itālijā, piedāvāja pārdot šīs te mēbeļu kopijas par daudz lētāku cenu nekā Vācijā un teica, pērkat Itālijā, mēs jums piegādāsim mēbeles Itālijā vai arī mēs jums sameklēsim kādu, kas jums piegādās mēbeles Vācijā. Viņa teica, mums rokas ir tīras, mēs neko Vācijā nedaram. Tanī pat laikā Vācijā viņi reklamējās un viņu tīmekļa vietne bija vērsta uz Vāciju, tā atradās Vācijā. Un līdz ar to Vācijas uzņēmums iesūdzēja šo te Itālijas uzņēmumu. Ja prasītājs nevar pierādīt, kā atbildētājam ir bijusi kāda pārdošana Itālijā, vai tas ir pārkāpums vai ne? Tiesa teica jā, jo produkta reklamēšana ir daļa no izplatīšanas. Un līdz ar to tātad tas ir pārkāpums. Tad līdzīgi kā Sport Raider lietā, lai gan viss, ko darīja atbildētājs notikta Itālijā, pārkāpums tika veikts Vācijā. Es arī pieminēju Donner lietu. No kriminālās perspektīvas šī lieta ir ļoti svarīga. Donnera kungs bija cilvēks, kuram bija mašīna un kurš ar šo te mašīnu brauca uz Itāliju, savāca mēbeles un aveda uz Itāliju. Itāļi viņu nealgoja. Un tad arguments bija tāds, ka viņš jau nestrādā mēbeļu uzņēmuma labā, viņš strādā klienta labā, bet Donneru apsūdzēja Vācijā, ka viņš ir palīdzējis šim te Itālijas uzņēmumam veikt noziegumu Vācijā. Ļoti bieži cilvēki, kas ir iesaistīti uzņēmumā, var tikt
Viņiem var piemērot kriminālu atbildību, jo viņi var izrādīties pārkāpuma līdzdalībnieki. Jo Donera kungu apsūdzēja principā pirms tika iesūdzēts itāļu uzņēmums, jo viņš tātad palīdzēja itāļu uzņēmumam veikt pārkāpumu Vācijā. Teritorijas jautājums attiecās arī uz preču zīmēm, jo preču zīmes tātad tiek aizsargātas kaut kādā konkrētā teritorijā. Ja mēs runājam par to, kur notiek pārkāpums no kriminālā viedokļa, tad viss pirms ir jāizdomā, kā izmanto šo te preču zīmi. Par preču zīmi faktiski ir domāta, lai izmantotu attiecīgos produktus vai pakalpojumus, kuriem šī preču zīme ir reģistrēta. Ja mēs skatāmies regulās un Eiropas Savienības preču zīmes direktīvās, tad tur ir norādes, kas ietilpst šajā te uzvedības definīcijā, ko tad īpašnieks var darīt. Tad piedāvāt preces, izmantot, piemēram, šo zīmi uz oficiāliem dokumentiem un arī reklamējot preces. Un mēs faktiski ļoti interesanti skatāmies uz šiem jautājumiem, kur iet runa par reklamēšu. Ir bijušas vairākas lietas, kuras ir līdzīgas portreideru lietām, kurās preču zīmes reklamēšana ir mērķēta uz kādu teritoriju, un šajā teritorijā preču zīmi lieto. Mēs nezinām, vai ir kaut kā, piemēram, kur atrodas kāda konkrēta tīmekļa vietne, kurā pārdod rokasomiņas. Bet tiesa mums liek skatīties uz to, kas ir mērķis. Varbūt ir kāds Latvijā, kurš tālajos augstrumos ir izveidojis tīmekļa vietu un pārdod rokasomiņas kaut kādamiem klientiem. Un šis te pārkāpums tad pilnīgi noteikti notiek Latvijā, jo cilvēks, kurš veic šo pārkāpumu, atrodas Latvijā. Es neiešu cauri visām lietām, kuras es esmu pieminējis, jo laiks, diemžēl, skrien. Bet es gribētu pieminēt šo te lietu, ko arī vakar pieminēja tātad MS Nīva LTD pret Heritage Audio SL. Kāds, kas atradās Spānijā, pārdeva apvienotās karalistes audio aprīkojuma kopijas. Un, protams, atkal tika apgalvots, ka nekāds pārkāpums nav noticis apvienotajā karalistē, jo neko nepārdot apvienotajā karalistē. Tiesa atbilde bija, ka jūs pārdodat apvienotās karalistes iedzīvotājiem. Līdz ar to mēs redzam, ka šeit ir vienots aspekts gan autortiesībām, gan preču zīmēm. Tātad, ka pārkāpums notiek kaut kādā valstī, lai gan it kā tas pārkāpuma veicējs neatrodzās šajā valstī. Tad mums ir, protams, ja pārdošana, pieņemsim, notiek, tad nemaz nav jāapsprīd šis te pārkāpums. Blomqvist kungs bija Soms, kas pārdeva, kas pasūtīja ļoti dārgu pulksteni no tiešsaistes. Viņš dzīvoja Dānijā. Viņš samaksāja caur Anglijas tīmekļa vietni, kas piederēja varbūt kādam Ķīnas tirgotājam. Un tiesa teica, jūs nopirkāt pulksteni. Tas ieradās Vācijā, tas ir viltots, tas ir pirātisms,
un viss stāsta beigas. Šajā lietā ir daudz vienkāršāk. Es tad gribētu turpināt ar ļoti interesantu lietu pagājušā gadā, kas ir saistīta ar pārkāpuma pierādījumu autortiesībās. Parasti jums ir tiesību turētājs un izmeklētāji, piemēram, pārbauda internetu un redz, ka internetā kāds konkrēts konts ir lietots, internetu pakalpojumu sniedzējus atrod. Un tātad tur, piemēram, ir Smita kungs, un tad viņi aizsūta amatpersonas pie Smita kunga un saka, jūs pārkāpjat likumu, to vajadzētu izbeigt, un jums ir jādara tas un šitas, bet Smita kungs saka, es neko nezinu, varbūt tā bija mana māte, manas dēls, nav nejausmas. Un viss sarunas beigas. Un ko tad tagad tiesību turētājs varētu darīt? Tātad šī lieta bija Vācijā, un šajā lietā kāds bija izmantojis Maikla Strocerā interneta kontu, lai dalītos ar audiogrāmatu vienāda ranga sistēmā. Un šī audiogrāmata nav tikai mūzika un nav tikai filmas. Strodzer kungs teica, jā, tas ir mans internets savienojums, bet to lieto arī mani vecāki. Un tiesa tā kā noraidīja prasību. Prasītājam ir pienākums pierādīt, un pienākums nevarēja pierādīt, ka šis atbildētais Strodzer kungs ir pirātiskojis viņa darbus. Tā lieta nonāca Eiropas Savienības tiesā, un tad jautājums bija, vai ir efektīvi iztenot tādus likumus, kas ļāva tā kā noraidīt šo lietu. Jo ir teikts, ka valstīm ir jābūt efektīviem tiesiskās aizsardzības līdzekļiem. Nepietiek, ka ir tikai likums vai tiesiskās aizsardzības līdzekļi. Tiem ir jādarbojas, tiem ir jābūt efektīviem. Un jautājums bija, vai ar to pietiek, kas ir darīts. Un tiesa teica, nē. Ir jāprasa, lai atbildētājs vismaz sniedz detalizētāku informāciju. Kas ir noticis? Kāpēc viņš saka, ka viņa vecāki varbūt tajā bija iesaistīti? Jo Vācijā faktiski uzskata, ka konta īpašnieks ir arī konta lietotājs. Bet ja viņš saka, ka kādam citam cilvēkam ir arī piekļuvs šim kontam, tad parādās jau šaubas. Un tad tiesa ir tā, ka sasiec rokas, jo ir jārespektē cilvēku privātā dzīve. Tad šajā gadījumā tiesa teica, ka nepietiek tikai ar argumentu, ka jā, prasītājs pieprasīs atbildētājam pienācīgu paskaidrojumu, ka tas kaut kā aizskārs atbildētāja ģimenes locekļus. Te mēs nerunājam par likuma skaidrošanu. Tiesa teica, ja jūs turpinēsiet darīt to, ko jūs darīsiet, tad jūs neievērosiet direktīvu. Protams, man izliekās, ka tā ir komisijas prerogatīva, bet nu, tiesa teica, ja nav nekāda cita veida, kā iegūt šo informāciju, kā parasītājs, ka var pierādīt savu lietu, tad šie tiesiskās aizsardzības līdzekļi, ko mēs piemērojam, nav efektīvi. Parašu tiesību valstīs mums ir daudz spēcīgāki instrumenti, lai iegūtu informāciju no atbildētājiem. Bet es domāju, kad, ja jūs domājat par pirātismu, tad šie fakti būtu jāņem vērā, it īpaši civilajā tiesvedībā. Vēlāk kolēģis Ričards Arnolds runās par tīmekļu vietņu bloķēšanu. Bet vēl viens veids, kā apgrūtināt cilvēkiem piekļuvi tīmekļu vietnēm, ir bloķēt domēnu.
Katrai tiemekļa vietnē ir viena vai vairākas IP adreses. Tur 123.kbc. Grūti atcerēties. Mums ir šī te domēnu vārdu sistēma, kur ir www.vārds kaut kāds. Tā, to ir diezgan viegli atcerēties. Jūs uzrakstat savu domēna vārdu, sistēma paskatās un sameklē, kāda IP adrese attiecās uz šo te tīmekļa vietni un uz šo domēnu. Ja jūs varat atturēt cilvēkus no piekļūšanas tīmekļu vietnēm, bloķējot procesu, piemēram, es uzrakstu www. Un gribu rakstīt tālāk, bet netieku tālāk. Vai, piemēram, es gribu uzrakstīt savā browserā IP adresi, es arī netieku tālāk. Tad man un jebkurai citai personai būs grūti piekļūt tīmekļa vietnē. TRIPS līgumā, no līgumā ir teikts, ka tiesām ir pienākums ne tikai sodīt pārkāpējus, bet tiesām ir pienākums arī piemēroties kās aizsardzības līdzekļus un pasākumus, lai varētu bloķēt vai izņemt, arestēt domēna vietas. Tātad, piemēram, izņem drukājamo mašīnu no pirātiskās rūpnīcas, tiesa to izņem, iznīcina un tā tālāk, jo tas ir instruments, ko izmanto pārkāpumam. Un tāpat var teikt, ka domēna vārds ir šāds te instruments, un līdz ar to arī to var izņemt un vajag to darīt. Daudzās valstīs tiešām domēnu vārdus izņem. Piemēram, Savienotajās valstīs, ja jūs mēģināsiet doties uz Kikas Torrents pēc FIB aktīvās darbības, jūs redzēsiet šādu te uzrakstu, ka Kikas Torrents domēns ir izņemts. Tāpat ir dažādas metodes, ar kādām prokurori var izņemt dažādus instrumentus, tā skaitā domēna vārdus, ko izmanto pārkāpumiem. Tad, piemēram, tiesa var prasīt, lai šis te domēns, domēna vārds tiek likvidēts, norāda to FIB, un FIB turpmāk var darboties. Vēl viena lieta bija Itālijā saistībā ar The Pirate Bay. Prasītājs mēģināja panākt, lai tiesa bloķē šo te tīmekļa vietni. Tā bija viena no lielākajām pirātiskajām tīmekļa vietnēm pasaulē tajā laikā. Un tātad tiesa veica attiecīgos pasākumus un parādījās, tad ja jūs mēģinājāt piekļūt šai tīmekļa zīmē, parādījās šāda te zīme, ka to nevar izdarīt. Ir arī tādi instrumenti, kas var pastiprināt vai atvieglot no pārkāpumu izdarīšanu. Un tad es runāju par lēmumu, kas ir pieņemts Itālijā augstākajā tiesā. Tad tiek izpildītas pirātiskās kopijas, kuru lejupielādētāji ir lejupielādējuši Itālijā. Tas ir noziedzīgs nodarījums. Līdz ar to Itālijas tiesai ir piekritība šajā lietā. Un tīmekļa vietnes operators tātad apsūdz noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā. Bet tad pastāvē briesmas, ka tīmekļa vietnes esamība var pastiprināt noziedzīgā nodarījuma sekas. Līdz ar to pēc prokuroru
prasījuma bija šī te preventīvā izņemšana, lai neļautu vairs interneta lietotājiem piekļūt šai tīmekļa vietnei, arī no Itālijas abonementu puses. Tā tad jautājums, kas paliek, kā ir ar Latviju? Kā ir ar Latviju? Man izskatās, ka es cenšos runāt šeit par Latvijas likumu, Latvijas tiesnešiem, bet 361. Pants par arestu uzlikšanu mantai kriminālu procesā. Šis man šķiet, ka tas varētu būt ekvivalents likumiem, kurus mēs izmantojam Itālijā vai ASV, lai uzliktu arestu domēnu nosaukumiem. Domēnu. Tātad, bet tas, protams, ir atkarīgs no prokurora. Jā, pirms, lai tādu šo te pieņemtu šādu te lēmumu. Bet liels paldies par uzmanību!